Tuvākajās nedēļās Latvijā tiks skatīts jautājums par iespēju atvērt izstāžu zāles un muzejus, kas jau sen ir noilgojušies pēc apmeklētājiem. Arī Daugavpils novada pētniecības un mākslas muzejs cer no jaunu uzņemt viesus un visu šo laiku gaidot durvju atvēršanu turpināja aktīvi darboties. Lai gan valdības lēmums vēl nav zināms, šobrīd tiek gatavotas vairākas aktivitātes. Etnogrāfijas izglītības programma skolēniem, iespējamie mātes dienas pasākumi un it īpaši tradicionālās mākslas dienas, kas ir ilgadēja Daugavpils tradīcija. Visdrīzāk tās norisināsies aprīļa beigās muzeja iekšpagalmā, kur pieaugušajiem un bērniem būs iespēja papildināt savas zināšanas mākslas jomā un kopīgi radīt gleznu. Cilvēku skaits, kas vienlaikus varēs atrasties muzeja pagalmā, būs ierobežots. Ja apstākļi ļaus, varēs aplūkot arī Māra Čačkas izstādi klātienes dialogi, kas jau ir eksponēta muzeja otrajā stāvā. Novada pētniecības un mākslas muzejs piedalīsies arī 14. jūnija piemiņas pasākumā, kas veltīts Latvijas iedzīvotāju 1941. Gada deportāciju 80. Gada dienai. Muzejā tiks atklāta izstāde, kura veidota pateicoties muzeja krājumu papildinājumam no dažādu ģimeņu privātu kolekcijām. Tiks izveidota arī deportācija digitālā karte, kur varēs detalizēti uzzināt par Daugavpils ģimeņu likteni. Muzejs arī jau sadarbojas pirms tam ar karšu izdevniecību Jāņa Sēta un piedalījās digitālās kartes sagatavošanā. Digitālajā kartē varēs atrast jebkuru mājvietu, no kuras tika izvesti Latvijas iedzīvotāji deportēti. Un tas bija ļoti skorpulos un sarežģīts darbs, jo vajadzēja atrast pazudušas ielas, sekot visām ielu nosaukumu maiņām. Un, protams, muzejs arī sagatavoja arī piemiņas izstādi, kuru atklāsim arī 14. jūnijā, jo muzeja krājuma ir ienākuši vairāku ģimeņu arhīvi. Vienlaikus rūpīgi darbu veic arī restaurācijas meistars Staņislavs Graholskis, kurš nodarbojas ar dažādu vēstures liecību atjaunošanu un saglabāšanu. Jānorāda, ka viņa darbnīca, tāpat kā daudzas citas muzeja telpas, drīzumā sagaida kardinālas pārmaiņas, jo pakāpeniski virzās uz priekšu muzeja kompleksa renovācijas un rekonstrukcijas projekts. Speciālisti jau veicēja, kas konstrukciju un pamatņu pārbaudi. Tehnisko būvniecības projektu ir plānots izstrādāt jau šogad. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.